Ir pagājis vēl viens gads pilns notikumiem un īstenotām idejām, un arī Līvānu pilsēta šī gada laikā ir mainījusies. Vasarā notika vērienīgi rekonstrukcijas darbi, kuru laikā ir sakārtotas vairākas ielas, kā arī uzlabots apgaismojums. Vasarā ir izveidota atpūtas vieta Dubnas krastā, savukārt septembrī pie Līvānu pirmās vidusskolas tika atklāts jauns un interesants vides objekts – brīvdabas viesistaba. Tāpat ir rekonstruēts skvērs pie Līvānu pirmās vidusskolas, uzbūvēta strūklaka, kas nākošgad tiks svinīgi atklāta, kā arī paveikti daudzi citi darbi. Paši līvānieši aizvadīto gadu vērtē atzinīgi, uzsverot, ka pilsētā ir vērojama pozitīva izaugsme. Līvāna ir ļoti sakopta pilsēta, un ar katru gadu viņas paliek sakoptāka. Liels prieks ir par to, ka ir sakārtots mūsu rajons, meža parks mūsu. Tā kā ir labas lietas. Kultūras dzīvē arī mums ir daudz, mums jau mākslinieku daudz brauc, ir daudz jauki koncerti bijuši, teātri izrādes un tādas. Tiešām jauki ir, jā. Līvānos ir laba dzīve. Jaunas ielas, kociņi sastādīti, puķes visur, skaistas dekorācijas. Bet kas taču vēl viņas te mainījies gada laikā tā? Ceļus tikai sataisīja. Ceļus attaisīti, vēl kaut kas varbūt atmiņā palicis. Strūklaka uztaisīt apies skolas ir. Jūsuprāt, pašvaldība ar katru gadu domā vairāk par jauniešiem un jauniešu izklaides iespējām? Tā varētu būt, liekas, ka ir kā vairāk aktivitāšu un viskaut kas tāds ir vairāk. Jā. Jaunieši par aktivitāšu trūkumu nudien nevar sūdzēties, sevišķi kopš pilsētā darbojas multifunkcionālais jaunatnes iniciatīvu centrs kvartāls, kas šā gada februārī jau nosvinēja viena gada jubileju. Kultūras jomā 2015. Gads līvāniešiem sevišķi īpaši, jo Līvānu novada kultūras centrā šā gada februārī sāka darbu jauna direktore Aija Smirnova. Viņa ne tikai ar spāru ķērās klāt organizatoriskajiem darbiem, bet arī iesaistījās novada kultūras dzīvē kā pasākumu vadītāja un dalībniece. Līvānu kultūras darbinieki ik gadu sarūpē interesantus pasākumus. Īpaša akcija noritēja īsi pirms 25. Marta, kad kultūras centrs, pieminot deportācijas, apģērba pie dzelzceļa stacijas esošos kokus, aptinot tos ar iedzīvotāju darinātiem adījumiem. Tāpat šogad tika turpināta pērni iesāktā tradīcija. Septembrī Rīgas ielā pulcējās tautas dziesmu zinātāji, lai lielajā tautas dziesmu ķēdē šogad celtu godā latgaliešu valodu un tradīcijas. 2015. Gads bijis arī dažādām jubilejām bagāts. Šogad nosvināta biedrības uz arī 15 gadu jubileja, Līvānu Eiropas deju grupas Rūžiņas 10 gadu jubileja, Tautas lietišķās mākslas studijas Dubna 35 gadu jubileja, kā arī folkloras kopas Ceirulēc 25 gadu jubileja. Tomēr vislielākais un ievērojamākais gada pasākums bija pilsētas svētki, kurus iedzīvotāji atceras ar pozitīvām sajūtām. Nosauciet pāris lietas, kas jums atmiņā palikušas no šī gada notikumiem Līvānos vai arī no tā, ko jūs esat ievērojis apkārtnē? Standards pilsētas svētki, jā. Reti izdodas apmeklēt kaņešņu, bet patīk atbraukt atpūsties. Reti, ka sanāk, es jau laucinieks, jā. Tā, neesmu no pilsētas. Dzīvojat Līvānu novadā kaut brīvi? Jā, prožupi. Līvānu izaugsmi novērtē arī jaunpienācēji, cilvēki, kuri pilsētā sākuši dzīvot tikai nesen. Esmu tikai nesen iebraucējis cilvēks šeit Līvānos vasarā, un atbraucām uz Līvāniem. Vismaz pirmais iespaids, kas ir patīk Līvānos. Jā, priecē, ka patīk skaista pilsēta, un bērniem prieks, ka ir tādi svētki, ka ot eglītes var aiziet paskatīties, kā izpušķo pilsētu un tā. Vispār pilsēta var redzēt, ir sakopta, man vismaz patīk, man ir prieks par to. Jaunajā 2016. Gadā līvānieši Latvijas iedzīvotājiem vēl mīlestību, izturību, naudu, bet pats galvenais – veselību un darba prieku. Veselību? Pārējais jāstrādā, būs labi. Tas viss atkarīgs no katra paša, ja mazāk raudāt, vairāk darīt. Sandra Paigaļkalne, Kārlis Bukacinskis, Vidusdaugavas televīzija.